Gaisa kvalitāte pasliktinājās jau kopš lieldienu brīvdienu sākuma, taču vakar un šodien tā ir sevišķi zema un vairākas reizes pārsniegusi normu. Šajās dienās līdz Latvijai nonākusi gaisa masa ar Saharas smilšu putekļiem, taču tie nevis rada piesārņojumu, bet galvenokārt uzkrāj to. Šī gaisa masa ir tāda, kas uzkrāj piesārņojumu pār 10–100 metru biezā gaisa slānī šeit uz zemes, un tad mums nākas to elpot. Un lielākā daļa piesārņojuma ir no lapu dedzināšanas, zaru dedzināšanas, atkritumu dedzināšanas dārzos, kas diemžēl notiek, arī grillēšanas, kas brīvdienās bija ļoti daudz, un pilsētā joprojām ir netīras ielas, kā mašīnas sāk braukāt, gaisā paceļās putekļi. Toms Brīcis uzsver, arī piesārņojuma līkne norāda, ka gaisa kvalitāte cietusi nevis no atnestajām smiltīm, bet gan vairāk no vietējo iedzīvotāju darbībām, jo piesārņojums sasniedz virsotni rītos un pēcpusdienās, kad cilvēki ir visrosīgākie. Uz iedzīvotāju dalību piesārņojuma radīšanā norāda arī Rīgas Stradiņa universitātes profesors, uzsverot, ka tas ir liels risks veselībai. Fiziski veseliem cilvēkiem tā ir tāda vairāk neērtība un interesants fakts. Protams, jāuztraucās ir cilvēkiem ar hroniskām slimībām, pamatā plaušu un sirds asinsvadu. Tiem, protams, ir visvairāk. Viņš aicina iedzīvotājus, it īpaši hroniskos pacientus, nenodarboties ar fiziskām aktivitātēm ārpus mājas. Jo fiziski vairāk mēs strādājam, vairāk mēs ielpojam, vairāk ir attiecīgi putekļi plaušās, grūtāk tikt no viņiem vaļā. Taču dodoties ārā, noderīgs var būt respirators. Profesors aicina vēl šodien nevēdināt telpas un mājās lieku reizi savākt putekļus, lai to būtu mazāk. Taču ar šo piesārņojuma vilni ilgi jāsadzīvo nebūs. Situācija drīz uzlabosies. Faktiski šodien tā normalizējas jau Kurzemē, un mēs to ļoti labi visi ar saviem deguniem jutīsim. Jau rīt gaiss būs daudz svaigāks, augstāks, mitrāks. Pie mums būs ienākusi gaisa masa no Skandināvijas, tīra, svaiga un bez tendences uzkrāt piesārņojumu. Viņš arī norāda, ka Saharas smilšu putekļu mākoņu atnākšana nav nekas neparasts, un tā notiek jau sen, taču par to nav runāts. Parasti gan šie smilšu mākoņi ir augstāk atmosfērā un izpaužas kā lietavas. Tādas, pēc kurām uz automašīnām paliek putekļi un apģērbs kļūst netīrs. Artūrs Olševskis, Ivors Žepickis, Latvijas televīzija.